23. Februārī Ventspils ostas muitas kontrolas punktā pēc valsts robežsardes sniegtās informācijas tika veikta pastiprināta kontrole vienam kravas vilcējam ar puspiekabi, kurā saskaņā ar pavada dokumentiem vajadzētu atrasties 12 transformatoriem. Kravas īpašnieks – Latvijā reģistrēts uzņēmums. Kontrolas rezultātā tika atrastas transformatoros izbūvētas slēptuves, kurās atradās cigaretes. Dokumenti tiešām arī bija ideāli, ja? Pat ne mazākās aizdomas, bet ir kaut kādas niansītes, ja, teiksim, kuras, protams, mēs neatklāsim, bet kas nu, radā aizdomas, ka kaut kas nav tā, kā vajag. Transformatoros viltīgi noslēptās cigaretes ir ar Baltkrievijas Republikas akcijas markām. Strādājot vairākas dienas, izdevies uzskaitīt kopējo aizturēto kontrabandas apjomu – vairāk kā 3 200 000 cigarešu. Ja šo realizētu oficiāli? Jā, tad kaut kur nodokļos valstī būtu jānomaksa kaut kur apmēram 500 000 eiro. Šodien cigaretes un arestēta automašīna vēl atrodas Ventspilī, bet par minēto faktu valsts ieņēmuma dienesta muitas policijas pārvaldē ir uzsākts krimināla process par kontrabandu lielā apmērā. Šī nav vienīga aizturētā krava, kas šobrīd redzama muitas teritorijā. Visai bieži tiek pārkāpti limiti, kas paredzēti starp valstu alkoholu un cigarešu pārvadājumiem. Par cik tā ir iekrizams robežs, tad cilvēks var pārvietot 4 bloki ar Eiropas akcijas savienības markām. Cigaretes un stiprā alkohola ir 10 litri, alus ir vairāk. Ventspils muitas punktā ar prāmjiem ienāk automašīnas no Skandināvijas un Vācijas. Kinologi veids pastiprināt narkotiku kontroli, bet kontrabandas cigaretes un alkohols parasti tiek vests otrā virzienā, uz Norvēģiju, Zviedriju. Un interesanti, ja teiksim, kad oglēs ved iekšā. Arī. Pagājušajā gadā bija diezgan daudz, šogad tā mazāk, nu, tieši kolēģi uz robežas atklāja. Bet ir tie gadījumi, kad ir vat, mēs tas otrais filtrs līdz mums atnāca. 3 000 000 cigarešu kontrabanda tuvākajās dienās no Ventspils tiks aizvesta likvidācijai. Gonda Pūrniec, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.